ты. О-о-о-о-о-о! Бля! Баллы-то сколько? Кнопки съедал. Райвуша! Котутур! Загораешь? Райви столь культурно отдыхает. Ой, великий трус. Помнишь, дзивс? Помнишь, дзивс? Эса Райви плано я браукт уз Бебербечу дабас парку, йо ту ритка и разебис изротац висадам вампиням. Короче, мы спастиямес тур тея локация, мы спарадей, кем мы срча стрешо, я брауц вид спетру и дабас паркс. Мы ска далбу, я байзбрауц сам иска помара, так мы сам кода местиня, во района, не вар сапрас. Un izsakot, es pastījos mapsāmā rāda, ka visam dabas parkam stundu ar gājām jāiet. Es nezinu, vai es kaut ko ne tā pastījos, ja arī mēs ne tur aizbraucām, bet nu ir baigā dirsā. Jo tik zaši bijis mājas izrotāts ir. Jo tur ir limuzīns priekšā, ne? Tas ir limuzīns, ne? Pastījies. Jā, bet čista. Ej, tu dirīt, evo šits labs ir. Tu arī fočēsies? Nu, es tev nefočēšu. Pastījies, cik tur zēbīs aigo izrotāt ir. Вообще заебом. Короче, так давай-ка мы Райв пафочаемся. Ебать, кац отрадомс. Райв только открывался, смайкс. Света Яня Евангельская лутерийская драуза. Šodien mēs ar Aivi izdomājām mūsu dienu iesākt, kroču, ar bezalkoholiskiem aliņiem. Reku, mēs nopirkām rābo garšu kaut kādu bezalkoholisku aliņu. Tūlīt iztestēsim, pateiksim jums. Latiņā tādu var nopirkt. O, buļa, kāds kortis! Tā, akmeņē. O, nu kā ir? Tu kābulu sula. Jā? Jā. А ты что, это как абол сува реально? Йо, така. Така ты ра абол сува, свайги испьесте. Не, ну алкаш испанно. Мы сэсам тагад уз Юрмалас тилта. Додамес уз Юрмалас пусе аткал. Пастедес, кац тур заебисай скацира. О, те и басейны. Mēs esam atnākuši līdz jūrē, mēs atdarām vietu, kur reka basaini ir. Čo Raivim malcam dzīvē? Jā. Te viss ir gaisam parādījās. Mēs piekusam staigāt. Un mēs uztaisījām nelielu pirikurčiku, reku. Nu, zaibais. Karoči, mēs liekas bišķi pasēdēsim. Mums te ir pimpa pauzīte. Un tam augsim tālāk dzīvē. Es tā kā zini, to melodiju. Tu viņu zini? Melodiju vai viņu? Сел 7 психоидолит. Ну, блядь, и куб, и такая музыка хорошая идет. Мне нравится. Там ее держать не могу. Согласен, да, все хотят кушать, правильно вкусно? Это да. Тоже ходят и пытаются мои копейки, но мои копейки я в середине скажу, что это. Знаешь, сигареты? Да нет, ты сам будешь. Телепортатор. Телепортация, джжу. НЛО, мус, испего. Mēs atradām sniegi virku, kurš izstās pēc vinī pūka. Vienīgi viss tāds izstās bailīgs, viņam kaut kas brūns, tev uz mutas ir. Mēs atbraucām uz Imantu Aniņu mūžas mežu. Parku pareizāk un pasirās, kā tas sniegi virs ir.
walking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung. Mēs ar Kārli gaidīsim nakti un pēc tam sidīsim visu sniegu virs, kurš redzēsim. Mēs atradām cilvēku džingi. Vienai viņam rokas nav neskapēt, bet pupi kā džingijam. Zaibiso. Kārli, negrib nofišēties. Nē, mēs pamestēsim te daudz vēlēšanās piepildīt. A kāpēc viņam ir pimps tik liels, rokas tik maziņas? Kas notiek? Viņš mums saka, ārvai plants šo sniega virtuvi sasist. Bet te mežā ir baigi daudz cilvēku viecinieki. Mēs tagad bieži pasēdēsim reku soliņa. Pagaidīsim, vai beidz cilvēku sēgāt. Mēs ar kāru noķerām iemants pedofilu tūt, mēs viņu sitīsim. Es prikiņos, kad krito, es iekonu savu mēlē. Mēs ar Kārli jau atbraucām uz Juglu. Tagad mēs dodamies meklēt to parku vai to mežu, kur viņš ir visi izrotāts visādām gaismiņām. Tagad mēs ejam pa kaut kādu ceļu. Te Juglai vienkārši baigās kupenes ar sniegu postēties. Čupa vienkārši. Mēs bijām imantā, nu tur tā, ķipa. Ir sniegs, bet nav tik traki, jau šeit vispārība. Zaibīs izstāsts, tā kā kaut kur ārzemēs mēs būtu. Neviena cilvēka nav apkārt. Tas ir pierādījums, ka mēs kārlējam nepareiz pahodu. Man vēl ļoti kājas saust, jo tā, kad es jaudēju tie sniega vienā nokritu, man viss sniegs iekšā kurpē sakrita. Un kamēr mēs braucam, man viss kājas nosava. Mēs ar Kārvu ielīdām mežā. Kaut kādā te ir tāds baigais klusums, tur kaut kas lunīts ir. Vot, bet mēs atradām kaut ko ļoti labu. Privēt, Andrej! Privēt, Andrej! Viņš vienkārši lielāks pa manīm. Karoči, man tagad planciņas abas divas te. Uraboteć. Районный прокурор. Блядь, я утро рейс. Ебать. Бля, человек, что это дофига в обак на Каиманта. Постепись. Эй, ты дирс. Mintelem vibe, mintelem miljon like. Mintelem buvas bilensine, pirmas gildi ajak, tan jūgar gār. Karaminā. Mēs meklējam meža bobu. Ne jau meža bobu, bet babāju. A pokoj, viens man tas pats, bļ... Mēs dodamies meklēt babāju. Babājas dzīvo mežā. Ravs ir redzējis to babāju šeit, apkārtnē rajonā. Tāpēc mēs dodamies uz babāju māju. O, tur uguns kurs. Tu redzi? Tu redzi, bļā, tur uguns kurs. Tu redzi, tur sēdē čoks un divi maz bērni. What the fuck? Ja kas tagad ir janvārs, janvārs sākums, viņi sēž pie uguns kura. Ko vispār? Tas pa ļubomu bija babāja ar maziem bērniem nolopītiem. Un tur ir tāda viena vecina, kura tur plika skraida. Un es viņu nosauc par pupaino. Tā.
Та давай покрумим пятом какой-нибудь дара. Ей, нахуй. Типа рік носки, нам ти гримиш, воно крумос, так обгулимось на пятом. Ну давай, давай, давай. Ви давай теєм дзиляк, типа. That's all about bike. Вот мы с Петьем там с бабайки с нокрумим. Я сколько фильмов, я бы походил с некой нерд 10, я пара к тому же би. В нем тут ругун с курс. И тут ремазы берны, петь сканял. Кастрнотик, но не маза, как я осмыс. Короче, мы из Любомурска, обтокшу аккауна. В новый род бабайки с нокауна. Церем свист санакс. Ой, виспар неко не вырезает. Тут коки стал прекша. Не, ем, шита. Тут талак. Мне кажется, некий снесанакс. А реку, я срезу кого-то тагет. Reku, cilvēki tur tādā gaismiņa spīt. Tur dzīvo babaikas. Reku, cilvēki tur gaismiņa spīt, tas rugunskurs. Kaut kas nav normāls atvičai. Principā jūrā var tu. Jā, vispār. Слышишь, не пускай, нет, не опускай, нет, не опускай, мама, не пускай. Ёбнутись, раз ты глаба со скалами ищешь. Меня тянет вниз, меня тянет вниз, все сильней. Нет, не опускай, слышишь. Фюрешечка ты, рисер, дубль вен, уденц. Опа! О, ты салтельюкс. LG Music, из плазменекс. Jā, Ralf, man te ir burciņas rēdamo, pazadies. Kaut kāds, bļiet, kečups vai kas tas atsira? Teik kaut uz zupa skalbeņu. Tātad, cilvēki, mēs atradām, reku, tur kaut kādu maisu. Un mēs tagad liekam stavkas, kas tajā maisā varētu būt, ja mēs jau neesam viņu pārbaudījuši. Ralf, ko tu saki, kas iekšā tajā maisā ir? Kokaīna. Tu šis tur iekšā kaut kas balts ir. Kokaīna. Nezinu, pohodu driekšām vienkārši, tur vienkārši miskaste un rīsi, pohodu, pagaidi. Kokaīna. Perlovka. Fū, tie ir salāti. Tas ir rosols. Jā. Kāds jau rosols maisā. Pagai. Tas ir rosols. Vai kādu koku. Koku, blē. Davai, Rafa, es spīdinu tur kādu koku bakst iekšā tajā rosolā. Fū, blēt. Я знаю, что ли счастье в бабках плавает. Ведь нам и горизонта хватит вполне. Весь мир у твоих ног, но временно. Завтра все вернет назад. Где балом правят деньги, деньги, пусть так. Но только налом не унести на костях. Весь мир у твоих ног, но временно. Завтра все вернет назад.